Pērnā gada nogalē Ogrē tika dibināta jauna tradīcija. Ogres mūzikas skolā tika sveikti un pedagogu zelta fondā uzņemti Ogres novada izglītības iestāžu pedagogi, kuri skolā strādājuši vismaz 40 gadus. Kopš mēs iedibinājām mūsu tradīciju par gada skolotāju balvas pasniegšanu par kaut kādiem nozīmīgiem sasniegumiem tieši mācību procesā, mums sākotnēji viena no nominācijām bija par mūža ieguldījumu. Un tieši šajā kategorijā mums bija pieteikti visvairāk pedagogu. Un tad, ja no šiem visiem pieredzes bagātajiem pedagogiem bija jāizvēlas kāds viens, tas īstenībā bija diezgan tā grūti, jo arī visi pārējie, kas bija pieteikti, bija ļoti nozīmīgi. Līdz ar to mums šīta doma brieda, kad mums vajadzētu novērtēt visus mūsu šos ilgadējos pedagogus, kas strādā mūsu izglītības iestādēs šobrīd. Sava darba atzinumu un īpašo pagodinājumu novērtēja arī paši pedagogi. Prieks un pārsteigums arī nebija vēl gaidīts, man vēl tikko 40 palika darba gadi. Un drusku vairāk laikam ir 41, bet jā, nebija gaidīts. Paldies, jauki! Pasniedzot atzinības visiem pedagogiem, īpaši paldies Ogres novada domas priekšsēdētājs Egils Helmans teica arī savai skolotājai, stāstot, ka bērnībā iegūtīja iespēju par ceļošanu, iedvesmoja vēlāk dzīvē apskatīt pasauli arī pašam. Tā ir Zahārovs kundze, kas stāstīja, ka mēs bijām tādi vēl maziņi pavisam, tur 5. 6. klases, tad mums stāstīja par ceļošanu, viņa stāstīja, cik ceļot tomēr ir noderīgi, kādas cilvēks gūst atziņas un pieredzi ceļojot. Un tie stāsti viņi bija tik garšīgi, kad man kā bērnam viņi palikās atmiņā. Un kaut kad pēc kāda ilgāka laika es varēju realizēt jau pats savus ceļojumus un atcerējos par skolotāju, par viņas stāstiem, par tiem apvākšņiem, ko skolotāji mums pavēra. Un, varbūt es nevienmēr mēs to sākumā saprotam un zinām, bet ar laiku tas viss nosēžās un paliek. Vispār tā klase bija ļoti jauka un simpātiska, ļoti atsaucīgi bērni bija. Un es jau viņam teicu, ka tagad, lai viņš mani paņem kaut ko ceļojumā, ja es viņu tā iedvesmoju ceļot. Pasākumā apbalvojumu kopā saņēma 67 skolotāji. Sižetu veidoja Kristi Dzidzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.